Tātad mums ir paliela tabuļa ar iedzīvotāju datiem. Jā, mēs viņu šeit redzat. Tāda kā paliela ir. Un mūsu uzdevums ir uztaisīt nelielu meklēšanas lodziņu, kur pēc personas koda var uzmeklēt pārējo informāciju par iedzīvotāju. Ja? Tātad kaut ko līdzīgu mēs jau varbūt kadreiz esam redzējuši, un risinājums bija ļoti vienkāršs, tas bija VLOOKUPS. Šeit, šajā uzdevumā, VLOOKUPS mums nederēs. Kāpēc? Jo personas kods, pēc kura mēs meklējam, atrodas gandrīz pa vidu tabulai. Tas nozīmē, ka pēc personas koda ar VLOOKUP var atrast tikai ielu, māju, tad visu, kas ir pa labi no personas koda. Bet vārdu uzvārdu atrast nevarēs, jo tas atrodas pa kreisi. Ja, kā mēs atceramies VLOOKUPā, ļoti svarīgi ir, lai apgabals, kurā meklēt, sākas ar stabiņu zināmām vērtībām. Lūk tā. Tātad šeit nevar izmantot VLOOKUP, šeit var izmantot indeks funkciju. Indeks un match kombināciju. Ok, tad pirmais, ar ko mēs šeit saskarsimies, būs kursu maiņa. Kā nomainīt kursu? Šeit parādīšu vienu ātru paņēmu. Tātad, lūk mums ir kurs, pēc kura mēs konvertēsim mūsu latus. Tad, ko ir jāizdala? Ir jāizdala lati ar šo kursu. Ok, tad mēs varam veidot papildus stabiņu šeit blakus, mēs varam palikt uz leju un tā tālāk, bet tas jau nebūtu jautri. Skaties, ko mēs darīsim tajā vietā. Mēs kopēsim šo latiņu, Ctrl-C, vienkārši kopēsim. Tad, kur mēs to ievietosim? Iezīmējam šo stabiņu. Iezīmējam viņu. Un nevis vienkārši kopējam, bet gan uztaisam paste special darbību. Un šajā lodziņā izvēlēsimies divide. Ok. Redzēt, kas notiek šajā brīdī. Katrs skaitlīts no tabulas tiek izdalīts ar šo likmi. Kas ir vienkārši fantastiski, manuprāt. Jā, ok. Tātad, te varu pielikt rāmīti un valūtu. Un visi ir labi. Tie būs jāpagaida. Tālāk, tātad, tas ir tas pirmais solis, ko te vajadzētu izdarīt. Savādāk jau nekā. Ok, ja, un tad pieliekam kvāpu. Eiro, super. Nākamā darbība. Lai būtu vienkāršāk darboties ar visu šo tabuliņu, mēs to pārveidosim par Excel tabulu. Tātad Ctrl-T. Ja, ok, tagad uzmanīgi skatieties, redzēt, kas šeit notika. Pirmais solis, pārbaudam, vai viss ir pareizi. Un šajā vietā, atkal, mēs nebijām parūpējušies par tukšo rindu, tukšo kolonu apkārt manai tabulai. Līdz ar to Excel automātiski nav pareizi noteicis apgabals. Bet to mēs ātriņiem izlabosim, pašrocīgi pierakstot, ka ir otrā rinda, un tieksīs, ka manai tabulē ir viss Excel, arī paliek spēkā. Ok? Skaisti. Un tabulu nosauksim kaut kā interesanti dati. Labi. Aiziet, paņemsim savu kādu personas kodu, lai būtu jautrāk. Ctrl-C. Un šeit ievietam viņu. Kas mums tas bija? Personas kods. Rolands Brinčis. Ja? Tāds varētu būt. Jā, tāds varētu būt. Ok. Labi. Tabula mums būtībā vairs nav vajadzīga. Varam koncentrēties uz risinājumu. Ok, labi, uzreiz rakstīšu ideālu gadījumu, un tad jau pa ceļam mēģināšu izskaidrot. Tā, indeks. Ko dara funkcija indeks? Ļoti vienkārša funkcija. Tā no iedotā apgabala izvelk atbilstošo skaitli, vai tekstu, vai tad šūnas saturu. Kā tas strādā? Piemēram, iedosim šeit apgabalu dati uzvārds. Tas ir stabiņš. Ja, tas ir stabiņš. Stabiņš ar uzvārdiem. Un tālāk, svaigas arguments ir row name, un šeit es pateikšu, piemēram, nu nezinu, 4.
Kas tiek darīts šajā brīdī? No stabiņa ar uzvārdiem tiek izdabūts ārā ceturtais ieraksts. Un tas būtu masais. Man jau nevajag ceturto ierakstu. Man vajag to ierakstu, to rindu, kas atbilst šim personas kodam. Tad, ko man ir jāizdara? Man ir jāuzina, kurā rindā stabiņā personas kods ir šīs personas kods. Kā to izdarīt? Ar funkciju match. Tad pretēja darbība indeksam. Mēs pasakam, ka gribam atrast šo personas kodu, F4, stabiņā dati personas kods. Un vēl svarīga lieta ir ierakstīt nuli. Ja? Līdzīgi kā ar VLOOKUP, šeit ir varianti uzmeklēt to pašu vērtību, vai vērtība, kas ir mazāka nekā meklētā, vai lielāka nekā meklētā. Un ir jāatcerās viens vienkāršs likums, tāpat kā VLOOKUP, ka, ja mēs gribam meklēt mazāku vai vienādu vērtību, tad ir jāsakārto to man stabiņš augošā secībā. Ja es meklēju lielāku, manu vērtību vai lielāku, tad ir jāsakārto to dilstošā secībā. Un tāds ir likums, ko darīt. Ok, varam ciet. Enter. Un lūk ir tiešām mūsu brīncis. Un tad var vienkārši pamanīt, ka, lai dabūtu vārdu, man ir jānomaina šī daļa uz... uz vārds, un tad mums ir Rolands, un tā tālāk, un tā joprojām. Lai būtu vēl jautrāk, uztaisīsim tā, lai šī daļa ģenerētos patstāvīgi. Katru reizi es vienkārši pavilkšu, un šī daļa mainīsies. Tas ir vienkārši izdarams, jo redzēt šeit, tiešām mūsu nosaukumi sakrīt ar mūsu kolonu nosaukumiem. Ir iespējams izdarīt kaut ko tādu. Funkcija indirekt, ko tā dara? Sākumā tātad šo lietu izdarīšu, un tad pamēģināsim saprast, ko tā dara. Ko dara funkcija indirekt? Tā paņem teksta gabalu, redziet, kurš izskatās pēc adreses, pilnīgi tāpat, kā tas bija tikko, izskatās pēc adreses, un pārveido par adresi. Ja pašlaik tas tikai teksts, tas no tā īpaši neko nevar dabūt, tad ar indirekt funkciju šis teksts pārvēršās par apgabalu un varbūt pielietojams šajā funkcijā kā apgabals. Tāds ir lūk brīntis, un ja es velku uz leju, tad jūs redzat, ka viss ļoti skaisti automātiski atjaunojās, jo katru reizi mēs skatāmies uz šo te sadaļu. Ja, viss ir ļoti forši. Ok, ieliksim šeit atkal eiro. Super. Fantastiski. Lūk šādi. Ja es šeit mainu personas kodu, man parādās pilnīgi savādāk rezultāti. Ja, un pats galvenais, ka formula ir pilnīgi automātiska, šī daļa atkal to mums palīdz sasniegt. Bet atkal pie nosacījuma, ka šie nosaukumi atbilst kolonu nosaukumiem. Ja parādīsies kaut kas liekas, piemēram, šādi, tad mēs uzreiz iegūsim kļūdu ref, kas nozīmē reference, un tas rodās šajā posmā, jo funkcija indirekt nevar noteikt, kādam apgabalam ir šāds nosaukums. Nav tāda apgabala. Lūk tā. Ļoti vienkārši. 9 minūtes un viss ir gatavs.